Vārds neprējas, bet tas nekas. Lietas būtības nemaina. Renārds, es Renārs esmu. Nu nekas. Tā visumā viss ir iekšā. Tikai tāds kukas atdauzīts. Tur kaut kāds putns grauzes ir. Neizskatās, kas tā kā ķirmis būtu. Nē, nu tas tā kā tāds kaut kāds grauzes ir. Jocīgi. Tā kā viss ir pareizs ir. Nekas te nav savausts, nav. Aizmigra arī te forma. Tas nav sarūcējis. Visi normāli. Normāli. Varēja pabūt bišķi. Zibēju. Jā. Vajadzēja būt bišķi vairāk to lietu un taisīt apaļāk. Bet nu labi ir. Daudzīts. Tās nekas nav. Srausies ar nekas nav. Zimbrīd. Pa vienu tikas nedēļu taisīt augšu to. Nedēļu. Nedēļas darbs. Par nedēļu taisīt. Var teikt, ar rokas instrumentiem taisīts visas vietas. Nekas nav te neaivalēts, neslīpēts. Neslīpēts jau ir, bet tā. Tā kā viss. Man jau patīk. Dizains. Manējais.